Sievietes nekad nekļūdās, jums pateikšu, kāpēc. Sievietēm nav problēma ar kļūdām, viņas nekad nekļūdās. Sievietes apziņa ir iekārtot tā, ka viņa kļūdas vienkārši neatcerās savā dzīvē. Viņai neļauj, tāpēc, ka viņai dominē zemapziņa viņas visos procesos. Viņa kļūdas visas tur krājās tajā purvā iekšā, ja, bet viņa nekad nespēs atzīt, ka viņa ir kļūdījusies kaut kur. Un ja viņa pat atzīst tev ar vārdiem, viņa neticēs tam, ko viņa tev pateiks. Sievietēm darbojas pilnīgi savādāk, visi tie apziņas mehānismi. Tāpēc bieži vien vīrieši sagaida, nu, lai sieviete tur atzīst savu kļūdu, nu, vai viņa tur pasaka, ka viņa tur kļūdies. Ja tev viņa pateiks, viņa, nu, godīgi sakot, liekuļ, pat ar asarām acīs, ja viņa atzīst savu kļūdu, viņa joprojām liekuļos, tāpēc, ka paies nedēļa, 2 vai diena pat paies vai stundu, viņa būs aizmirsus, ko viņa tikko tev ar asarām acīs stāstīja. Viņai tas tā nedarbojas mehānismi, viņai zemapziņu vairāk darbojas tie mehānismi. Jā, viņi iespējams sevi grauzīs iekšā, tur no iekšpus apēdīs un tā tālāk, un, nezinu, sagraus savu dzīvi, vēl kaut ko, jā, bet viņa nespēs atcerēties, saprast, ka tā bija viņas kļūda. Un tāds ir tas, un tagad iedomājamies to, ko mēs sākumā runājam, ja? Iedomājamies, ka tagad visi vīrieši kalpos un sekos sieviešu vajadzībām un uzstādījumiem. Pie kādas pasaules mēs nonāksim beigās? Ko tagad modernā ezotērika saka, vajag vairāk sievišķību vīriešiem trenēt, jā, savā dzīvē. Tas nozīmē pakļauties sieviešu vadībai, nu, pa lielu matriarchātam. Sievietes ir vajadzīgas, bez viņām mēs nevaram dzīvot, tikai ir jāsaprot, ka katram ir savu lomu un funkciju dzīvē. Mēs nevaram darīt. Viņām ir pilnīgi cits apziņas mehānismi nekā vīriešiem. Viņi it kā ir cilvēks, bet viņi ir pavisam cits cilvēks. Viņi nav vīrietis. Viņi nedomā kā vīrietis, viņi domā kā sievieti. Mēs jau vienreiz to tēmu cilājām, ja, ka zemapziņa tas ir vairāk tas dabas instinkti vai dzīvnieciskie instinkti, ja, un apziņa tas ir tas, ko mēs tur saucam, tur dievišķie instinkti, ja, vai kaut kāda kārtības un strukturētības mehānismi, ja, kas pasaulē šim. Līdzsvara mehānismi jau varam noteikt, jā, tātad hermētismu principi visu un vispārējais, jā. Tā kā tādā veidā, jā, tāpēc ar sievietēm pa kļūdām runāt nav jēgas vispār. Sievietes viņas neuztver kā tādas kļūdas vai kaut kas. Un ja sāks pa kļūdām runāt, tad ja tu gribēsi ar sievieti pa kļūdām runāt, tad viņi sāks tavām kļūdām norādīt, jā. Kur tu esi kļūdījies dzīvē, ne jau, ka viņai kaut kas tur nav sakārtojies vai kā. Bet rezultāts, tas, protams, nemazina viņas, teiksim, tās sekas un vispārējo, kas dzīvē viņa. Vienkārši tas, ka viņa apziņa neuztver kļūdu esamību priekš viņas. Tā. Tas vīriešiem ir svarīgi zināt, jo bieži vien vīrieši sagaida, ka sieviete domās tieši tāpat kā vīrietis un uztvers notikušo un pasaules. Ja? Daudzas sievietes cenšas, ja iekāpušas biksēs, cenšas tagad piespiest domāt sevi kā vīrietis, bet teiksim, tas daba ņem savu, viņa uzsprāks un aizmirst. Nē, nekādu kļūdu nav bijis. Visu to, ko es vakar teicu, tās muļķības aizmirst, ja es tev mānījos. Vai neko es vispār neatceros pat, kad es būtu kaut ko teikusi. Nē, to es pats izdomājis. Reāli, tā atklātā tekstā saka sieviete, un tu domā, vai tu esi idiots, vai kas ir noticies. Es jau kaut kā tur es tev pieejas to no vīriešiem jau kaut kā tagad dzirdu. Tā es sievišķību daru savu vīriešu apziņā, redzot, arī tas vēl. Tad te paliek vīrs un vārds. Kur palika vīrs un vārds? Tas ir tikai vīriešiem ir vīrs un vārds, ja? Sievietei tu neteiksi sieva un vārds, ja? Tāpēc, ka viņas vārdi neko nenozīmē, sievietes vārdi. Pakļāvīgam, piemēram, es nezinu, darbiniekam arī nav vīrs un vārds. Nav, tāpēc, ka viņš ir pakļāvīgs. Viņš ir jau nezinu, ko rīt. Viņa vārds neko nav vērts ir viņa saimnieka vārds. Tātad, ja tu gribi slēgt vienošanos ar darbinieku, tev jāiet pie saimnieka viņa, ar kuru tu var noslēgt vienošanos par šī darbinieka izpildi kaut kādu, kas tev vajadzīga.